Piemēram, mums ir kvadrāta funkcija x kvadrātā mīnus 4x plus 3. Un mums paprasa noteikt šīs te funkcijas mazāko vērtību. Un jā, jūs teiksiet, Ernest, viņš vienkārši uzzīmē grafiku. Nu jā, tas ir taisnība, var arī uzzīmēt grafiku. Bet kā to izdarīt, nezīmējot grafiku? 3 vienkāršos soļos. Solis numur 1. Jā, tad atceramies, ka kvadrāta funkcijas grafiks ir parabola, un mēs izdomājam zari uz augšu uz leju. Kā mēs to nosakam, ir pēc koeficientiem. Ja? Tātad šajā gadījumā mums koeficients A ir 1, koeficients B ir mīnus 4 un koeficients C ir 3. Un tātad šajā gadījumā, tā kā A mums ir lielāks par 0, ja, tad parabolas zari ir uz augšu. Ja? Atceramies, ja pie x kvadrāta skaitlis pozitīvs, zari ir uz augšu, negatīvs ir uz leju. Otrais. Aprēķinam parabolas virsotnes koordinātas, izmantojot šo te formulu. Mīnus B dalīts 2A. Šajā gadījumā B ir mīnus 4, A ir 1. Mēs dabūjam 4 dalīts 2 ir 2. Tagad mēs zinām x vērtību virsotnē. Tātad, ja mums ir parabola ar zariem uz augšu, tas nozīmē, ka tajā virsotnē parabolas būs tā mazākā vērtība, ko mums prasa, ja, tāpēc mēs rēķinām virsotnes koordinātas. Bet tā ir x vērtība, ja, bet mums prasa funkcijas vērtība, un funkcijas vērtība ir y vērtība, ja. Un y virsotnē būtu, ja mēs to x virsotnes ieliktu vienkārši funkcijā. Mēs dabūtu 2 kvadrātā mīnus 4 reiz 2 plus 3, 4 mīnus 8 plus 3 ir mīnus 1. Tā būtu minimālā funkcijas vērtība. Šādā gadījumā mēs no sākuma samainām vietām lietas, ja, pārrakstam šādā secībā, un tad mēs redzam, ka koeficients pie x kvadrāta A ir mīnus 1. Mēs redzam, ka B koeficients x vienkārši neeksistē, tātad B ir 0, un mēs redzam, ka C ir 4. Atkal, pirmais solis, toreiz A ir mazāks par 0, kas nozīmē parabolē būs zari uz leju, kas nozīmē, ka virsotnē būs lielākā vērtība, tā x virsotnē būs mīnus B dalīts 2A, B mums ir 0, A mums ir mīnus 1, tātad atbilde ir 0. Un tad trešais, y virsotne, ir ieliekam šeit x virsotnē, 4 mīnus 0 kvadrātā ir 4. Nosaka mazāko funkcijas vērtību šai funkcijai, un uzdevums ir atrisināts.